klausāties skanošais Latvijas Bankas raidierakstu. Šodien studijā esam trīs eksperti, divi no tiem ikdienā uzrauga, ko dara un cik pareizi dara finanšu uzņēmumu Latvijā. Es, Laura Treimane, Latvijas Bankas ilgtspējības projektu vadītāja, vadīšu šo sarunu un man ir pievienojusies kolēģe Evija Dundure. Viņa ir apdrošināšanas un pensiju uzraudzības pārvaldes vadītāja, kura kopā ar savu komandu ikdienā nodarbojas ar apdrošinātāju, apdrošināšanas izplatītāju, pensiju otrā un trešā līmeņa pārvaldītāju, kā arī ieguldījumu fondu uzraudzību. Labdien! Un studijā ar mums ir arī Helēna Skadiņa. Viņa ir tās pašas pārvaldes, apdrošināšanas un pensiju uzraudzības pārvaldes, galvenā uzraudzības eksperte. Helēna ikdienā nodarbojas ar pensiju otrā līmeņa pārvaldnieku uzraudzību un ir īpaši iedziļinājusies ilgtspējīgi finanšu jautājumos. Sveicināti! Pagājušās reizēs pārunājām ilgtspējas būtību un tās saikni ar finanšu nozari. Tad runājām par zaļajiem kredītiem, bet šodien turpināsim stāstu par ilgtspējīgiem finanšu produktiem, ieguldījumu un apdrošināšanas sfērās. Pirms palaidām pirmo epizodu par ilgtspējīgām finansēm, Latvijas Bankas Instagram sekotājiem bija iespēja uzdot jautājumus ekspertiem. Un tieši šajā epizodē šīs tēmas sakarā saņēmām visvairāk jautājumu. Bez gariem ievadiem ķeramies pie lietas, jo pārunājumā ir daudz. Kolēģis, runājot par ieguldījumiem, kāda veida ieguldījumi vispār ir pieejami Latvijā un kuri no tiem var būt ar ilgtspējas vai tā saucamo zaļo komponenti? Atbildēšais. Lūdzu, Helēna, jā. Nu, ja runājam par ieguldījumu daudzveidību un pieejamību Latvijas finanšu tirgu, tad man jāsaka, ka to klāsts ir ļoti plašs. Šeit katrs varētu atrast sev pēc pārliecības, riska izpratnes, tolerances, finanšu pratības. Vispiemērotāko piedāvājumu, nu, šeit mēs runājam par ieguldījumiem akcijās, obligācijās, ieguldījumu fondos, nekustamajā īpašumā. Tie var būt, protams, ieguldījumi arī kriptovalūtā vai vienkārši krājnoguldījumu kredītiestādēs. Bet ja mēs runājam par šo ieguldījumu veidu saistību ar ilgtspēju vai tā saucamo zaļo komponentu, tad katram, kam tas interesē vai rūp, drusciņ jāapbruņojas ar pacietību, jo ir jāpalasa vairāk informācijas, kas tad stāstīs par konkrēto ieguldījumu veidu un tam raksturīgākajām ilgtspējas komponentiem vai pazīmēm. Lai palīdzētu ieguldītājiem izdarīt labāk informētu izvēli, kas ļautu viņiem salīdzināt dažādu finanšu produktu vides, sociālos, pārvaldības mērķus, ir spēkā tā saucamā ilgtspējīga finanšu informācijas atklāšanas regula, ja mēs viņu saucam par SFDR regulu, kas uzliek par pienākumu ieguldījumu pārvaldniekiem atklāt informāciju skaidri, viegli un saprotami. Nu, pirmā pazīme ir nosaukums, pie kuras parādās burti I, S un G. Redzot tos, klienti droši var sākt iepazīties ar informāciju, jo tā noteikti būs saistīta ar ieguldījumiem un ilgtspēju. Kāda ieguldījuma tājiem vispār ir izvēle? Nu, Latvijas ieguldījuma tirgu ilgtspējas komponenti visbiežāk var sastapt savienojumā ar ieguldījumu fondiem, ieguldījumu plāniem pensiju otrajā un trešajā līmenī, kā arī uzkrājošo apdrošināšanu. Šeit izšķir tādus produktus, kas veicina sociālos un vides raksturlielumus, nu, piemēram, ieguldījumi tiek veikti tīrākās enerģijas alternatīvās tehnoloģijās, mežos, uzņēmumos, kuri veicina ogļu dioksīda emisiju samazināšanu. Tad no šie uzņēmumi, vienkāršiem vārdiem runājot, veicina tīrāku vidi, mazākus izmešus no vienas puses un būtiski samazina vai vispār neiegulda tādos uzņēmumos, kas darbojas ap fosilo kurināmo tabaku, nelegāliem ieročiem, atomieročiem un citiem. Un ir vēl viena ilgtspējīgo produktu kategorija, tā saucamie ilgtspējīgie ieguldījumi ar ilgtspējīgu ieguldījumu mērķi. Bet šādu produktu Latvijas finanšu tirgu pagaidām ir ļoti maz. Kas tie ir pa produktiem? Tie ir produkti, kuriem ir konkrēti vides vai sociālie mērķi. Nu, piemēram, mazināt klimata pārmaiņas vai aizsargāt ūdens un jūras resursus, nodrošināt pārēju uz aprites ekonomiku un daži citi konkrēti mērķi. Evija, kā atšķirt ilgtspējīgus ieguldījumu produktus no neilgtspējīgiem? Jāsaprot, ka nav tādi ilgtspējīgi mērķi, ja šie mērķi izpaužas zināmos faktoros. Un ir vairāk veidi, kā tas notiek. Mēs runājam šeit par pozitīvu ietekmi, nu, piemēram, uz vidi. Un šajā gadījumā ilgtspējīgi produkti koncentrējas uz to, lai līdz cik no iespējams minimumam samazinātu šo negatīvo ietekmi un kaitējumu videi. Un tie var būt ieguldījumi tādos uzņēmumos, kur izmanto videi draudzīgs materiāls, atjaunīgos enerģijas avotus,
Nu, un arī izmanto resursus efektīvi, sākot ar atjaunīgo enerģijas sistēmām līdz bioloģiski noradāmiem iepakojumiem. Nu, savukārt, pretējais neilgtspējīgi produkti bieži vien saistās ar ierobežotu resursu ieguvi, ar pārmērīgu enerģiju patēriņu un arī kaitīgu atkritumu rašanos. Tie varētu būt arī ieguldījumi uzņēmumos, kuru ražošanas procesi un izmantotie materiāli veicina piesārņojumu, paredz mežu izciršanu, nu, un arī biotopu iznīcināšanu. Mēs saprotam, ka šie produkti sāsina klimata pārmaiņas, veicina gaisa un ūdens piesārņojumu un arī pakāpenisku, bet nenovēršamu dabas resursu izsīkšanu. Ir ieguldītāji, kas meklē pozitīvu sociālo ietekmi ieguldījumu produktos, un tie arī ir ilgtspējas faktori. Ja jūs to darat, tad varēsiet konstatēt ētiskas un godīgas ražošanas prakses atbalstīšanu. Nu, to prioritāte parasti ir taisnīgs atalgojums, droši darba apstākļi un bioloģiski atbildīgi iegūtu materiālu izmantošana. Ja atbalstīsiet šādus uzņēmumus ar saviem ieguldījumiem, veicināsiet sociālo taisnīgumu, iekļaujošu vidi sociālu atstumtai sabiedrības daļai, vai arī pat ilgtspējīgas pārtikas audzēšanu un ražošanu. Un otrādi, ja jūs to neskatīsiet kā svarīgu komponenti, tad nu, var gadīties, ka jūs ieguldījumi būs saistīti ar eksploatīvu darba praksi, piemēram, zem atalgojumu, sliktiem darba apstākļiem un bērnu darbu. Neilgtspējīga ražošana saistās arī ar peļņas gūšanas darba ņēmēju tiesību rēķina. Visbeidzot, noteikti vēlos pieminēt arī ilgtspējas ieguldījumus ar pozitīvo ietekmi uz mūsu visu veselību, jo tie ir ieguldījumi uzņēmumos ar uzsvaru uz dabīgām un bioloģiskām sastāvdaļām un to izmantošanu, un tas kļūst arvien populārāk. Un šādos produktos netiek izmantotas skaitīgas ķīmiskas vielas un pesticīdi, nu un tādā veidā netiek nodarīts ļaunums ne tikai mūsu veselībai, bet protams, ka mazina arī saslimšanas riskus ar alerģijām, elpošanas problēmām, hormonālo nelīdzsvarotību. Savukārt neilgtspējīgi produkti ir ar negatīvu ietekmi uz mūsu veselību vai vismaz neitrālu. Un tas paredz, ka šie uzņēmumi var ražot arī no sintētiskiem materiāliem produktus. Tie ir pārstrādātie pārtikas produkti, ja, tie var būt arī tādi produkti, kas satur toksīnus un kaidīgas vielas un rezultātā negatīvi ietekmē mūsu visus. Vai ilgtspējīgu ieguldījumu atdeve ir patiešām zemēka par tā saucamo pelēko ieguldījumu atdevi? Tas ir, vai ilgtermiņā pelēkās nozares kļūst nekonkurētspējīgas, un vai šobrīd tas ir arī vērtību jautājums vai vienkārši kaut kāda modas lieta? Nu, zin kā ir, lai atbildētu uz šo jautājumu, var pieiet no dažādām pusēm. Pirmkārt, ilgtspējīgiem produktiem var būt dārgākas sākotnējās izmaksas, jo to galvenais mērķis ir fokusēties uz ilgtermiņa ekonomisko sniegumu un ieguvumu. Tas nozīmē, nu, piemēram, ieguldoties uzņēmumos, kas nodarbojas ar energoefektīvu iekārtu ražošanu, ir jāsaprot, ka tie ir jauni izgudrojumi, to procesu ķēde ir daudz dārgāka sākumā, bet rezultātā šīs te iekārtas patērēs mazāk enerģijas, mazāk elektroenerģijas un samazinās mūsu visu arī komunālos rēķinus. No vienas puses tie varētu būt sākotnēji dārgāki, bet ilgtspējīga prakse veicina inovācijas, sekmē jaunas tehnoloģijas nozares, rada jaunas darba iespējas un ekonomisko izaugsmi. Ir vēl otra puse, ir neilgtspējīgi ražojumi, nu, to mūs ir, un kalpošanas laiks ir īsāks, tie rada lielākas nomaiņas izmaksas ilgtermiņā un iespējams tie ietekmē vidi negatīvi un rada izdevumus vēl sakarā ar piesārņojumu kontroli un ekosistēmas atjaunošanas. No šī visa varētu secināt, ka ilgtspējīgi ieguldījumi varētu būt dārgāki nekā tie neilgtspējīgi. Tas nozīmē, to atdevu varētu būt zemāk. No otras puses eksistē diezgan plašs klāsts pētījumu un analīžu, kuru mērķis ir noteikt, kurš ir ienesīgāks, tas ilgtspējīgais vai neilgtspējīgais. Un Latvijas Banka arī ir veikusi tādu savu analīzi, kurā salīdzināja kopējā ieguldījuma tirgus atdevi, tātad gan Amerikas Savienotās valsts, gan Eiropu, un to ieguldījumu atdevi, kuriem ir šī te ilgtspējas komponente. Ko mēs secinājam? Ieguldījumiem ar ilgtspējas komponente, tā atdevi nemaz nav zemāka par to kopējo ieguldījumu atdevi, tāpat ir drusciņi augstāka. No otras puses eksistē arī daudz piedāvātāji, kas šādus pētījumus veic, lai noteiktu, cik liela atdeve ir ilgtspējīgiem ieguldījumiem un neilgtspējīgiem ieguldījumiem vai visiem pārējiem ieguldījumiem. Skatoties uz Bloombergu, kas ieguldījums ir sakārtojis pa burtiem ar sociālo, ar vides ietekmi un ar pārvaldības ietekmi, redzam, ka tie ieguldījumi, kas ir veikti sociālajā un pārvaldības uzlabošanas virzienā, tie ir daudz ienesīgāki nekā tie, kas ir veikti ar vidi saistītajos jautājumos. Bet, manuprāt, tas ir tikai laika jautājums, kas mums dos iespēju pamatoti, varbūt spriest, kuri tad ieguldījumi ir tie ienesīgākie un kuri nē. Runājot par atdevi, vai mēs te skatāmies 2, 5, 10 gadu griezumā?
ir jāsaprot, ka visi jautājumi, kas ir saistīti ar ilgtspēju, tie ir jautājumi, kas ir saistīti ar ilgtermiņu, un ilgtermiņš sāks ar 10 un vairāk gadiem. Ja mēs vēlamies atjaunot mūsu vidi vai vismaz sakārtojot to uzlabot, tad mēs nevaram runāt par 2-3 gadiem. Attiecīgi tā atdeve arī jāskatās ir vairāk nekā 10 gadu griezumā. Protams. Tavuprāt, jā. Un kā ir ar Latviju? Vai arī Latvijā tā atdeva ilgtspējīgiem finanšu produktiem ir tomēr zemāka vai augstāka kā klasiskajiem? Mēs pagaidām nevaram tādas novērojumus veikt. Ir, protams, atšķirīga, bet tā neatšķiras starp ilgtspējīgiem un neilgtspējīgiem ieguldījumiem. Tā atšķiras starp pārvaldītājiem, starp to stratēģijām, starp to ieguldījumu. Prasmi. Komisijas maksām arī. Komisijas Jā. Maksām. Nu, jāsaprot, ka arī mūsu pārvaldītāji ļoti daudz iegulda tajos pašos ASV un Eiropas ETF-os. Latvijas piedāvātais ETF praktiski ieguldījumu fondu klāsts ir ļoti ierobežots. Te mēs par tādu jau tādu vērā ņemamu statistiku un veikt analīzi vēl pagaidām nevaram. Mēs varam runāt tikai par to, cik prasmīgi pārvaldītāji, un šeit es runāju par pensiju, otrā un trešā līmeņa pārvaldītājiem izmanto pasaules piedāvātās ieguldījumu iespējas. Es vēl gribētu piebilst, ka tas jautājums, protams, bija uzdots tā, cik ienesīgi, neienesīgi. Bet ja mēs varētu šodien salīdzināt, cik ienesīgi, cik maksā un kāds ir iespējas un kāda ir ietekme tam ieguldījumam uz vidi, uz sociālo faktoru, tad mēs varētu jau runāt par produktu salīdzinājumu kopumā. Šodien mēs varam runāt tikai, cik ienesīgi ir sanācis darboties. Ja? Mēs vēl šo ietekmi nevaram novērot. Un tas ir tas ilgtermiņa jautājums, ko es teicu. Ik katram ieguldītājam jāapzinās savi riski. Kas jūsuprāt jāņem vērā ieguldītājiem pirms veikt ilgtspējīgus ieguldījumus? Vai tiem ir kaut kādas īpašas atšķirības, risku iezīmes vai jebkas cits, salīdzinot ar klasiskajiem finanšu produktiem, un vai jums ir kādi ieteikumi vai padomi? Jāteic, ka ilgtspējīgiem finanšu produktiem ir tieši tādi paši finanšu riski, kā jebkura cita veida finanšu produktiem. Plus vēl papildus ilgtspējas apraksti vai ilgtspējas pazīmes vai faktori, ko viņi atbalsta lielākā vai mazākā mērā. Tas nozīmē, ka lai arī uz nākotnes attīstību vērsti būtu šādi ieguldījumi lielākā mērā, protams, tomēr arī tie pakļaujas finanšu tirgus svārstībām, kas katram ieguldītājam jāņem vērā. Es teiktu, ka mērķtiecīgi izvēloties ilgtspējīgus ieguldījumu produktus ir vēl rūpīgāk jāizpēta vispiemā informācija. Pastāv arī zaļmaldināšanas risks, pastāv arī varbūt informācijas tāda vispārināšanas risks. Un ja kaut kas nav skaidrs, ir ne tikai pienākums, bet arī tiesības uzdot jautājumus un pieprasīt papildu informāciju pakalpojumu sniedzējiem. Tas ir gan kā bankai, pensiju pārvaldītājiem, apdrošināšanas izplatītājiem. Viņam ir pienākums noskaidrot klienta ilgtspējas vēlmes un sniegt atbilstošu informāciju vienkāršā un saprotamā veidā klientiem. Nu, un par kādiem jautājumiem es šeit runāju? Pašas elementārākos. Varbūt noskaidrojiet, kādas tad ir atšķirības starp ilgtspējīgu un tradicionālu produktu šīm pakalpojumu sniedzējiem, viņš varēs arī to pateikt vislabāk. Kādas ir konkrētā piedāvātā iespējas ieguldīt ilgtspējīgi? Nu, protams, vai ir piedāvātais ieguldījums vai uzkrājošā dzīvības apdrošināšana atbilst manām ilgtspējas vēlmēm, jo katram no mums ir sava riska tolerance, savas vēlmes, kuras ir noteikti jāņem vērā pakalpojumu sniedzējiem. Te es gribu uzsvērt, ka pakalpojumu sniedzējiem nav pienākums piedāvāt ilgtspējīgus produktus. Tomēr viņiem ir skaidri jāpasaka, cik lielā mērā viņa piedāvātie produkti atbilst ilgtspējas faktoriem un, protams, klienta izteiktajām vēlmēm. Attiecīgi, klienti, kas klausās šo podcastu, jautājiet saviem pakalpojumu sniedzējiem par to, kādi produkti ir pieejami, kur ir ilgtspējīgi, kā arī cik lielā mērā tie ir ilgtspējīgi. Pareizi? Tieši tā. Pēdējo 3 gadu laikā investīciju fondi, kuri apgalvo, ka sekmē ilgtspējīgu attīstību, ir trīskāršojušies. Un vai varat lūdzu izvest cauri tam procesam, nu, ja man personīgi ir svarīgi, ka fonds iegulda ilgtspējīgos projektos, kas man ir jādara? Sākumā es īsti paskaidrošu, kas ir ETF-i. Ja, jo mēs trīs burtu kombināciju lietosim ikpalaiciņam. ETF-i ir ieguldījumu fondi, kuri tiek tirgoti fondu biržās. Runājot par ilgtspēju saistībā ar šādiem ieguldījumiem ETF-os, ir svarīgi ņemt vērā pāris apsvērumus. Mums ir jāatcerās, ka ETF-i vairumā gadījumos ir instruments, kas mēģina sekot līdz kādam vērtspapīru indeksam. Vienkāršiem vārdiem runājot, lielākais vairums pasaulē eksistējošu ETF-u nav veidoti, lai balstītos uz kādas idejas realizēšanu vai kādu projektu realizēšanu, kā piemēram vēja parks. Ja? Tie ir veidoti kā iespēja ieguldīt kādā eksistējošā vērtspapīra indeksā. Otrs apsvērums
ja ieguldītāji interesē tiešām ilgtspējīgie ETF, nu, droši vien viņš interesēsies visdrīzāk par ieguldījumu kādā konkrētā biržā tirgotā uzņēmumā un balstīsies uz tā sniegumu ilgtspējas jomā. Bet jebkurā gadījumā jāatceras, ka izvēloties uzņēmumu, vienmēr ir jāiepazīstas ar sniegto informāciju par uzņēmumu pašu. Jo, skatieties, tādiem uzņēmumiem kā Shell, jeb Equinor bijušais Statoil, viņiem arī ir ilgtspējīgi projekti. Tikai to īpatsvaras kopējā darbībā ir ļoti, ļoti maziņš. Nu, kāda būtu tie praktiskie ieteikumi ieguldītājiem saistībā ar ilgtspējīgiem ETF-iem vai ieguldījumu fondiem? Pirmkārt, uzmanīgi ieskatieties ETF nosaukumā. Parasti, ja ETF-ā ir iestrādāts ilgtspējīgs kritērijs, ir faktors, tad jau tā nosaukumā redzēsim atslēgvārdus ESG, SRI, Green Energy, Clean Energy, Solar Low Carbon vai Environmental Opportunities vai Social Factor vai kaut kāda līdzīga pēc konteksta. SRI, kas tas ir? SRI ir Socially Responsible Investments, tad sociāli atbildīgi ieguldījumi. Nu, un lietojot šos te atslēgvārdus, ETF pārvaldnieks apliecina, ka viņš pilnībā vai gandrīz pilnībā ir izslēdzis no ETF-a to uzņēmumu vērtspapīrus, kuru biznesa modeļi vai darbības jomas neatbilst ilgtspējības prasībām. Tātad uz to jau varētu paļauties. Un runājot vēl par fondiem, vai nevar būt tāda situācija, ka mums ir teorētiski fonds, kas varētu būt ar ilgtspējas nosaukumu, bet viņš nav. Tad, kad produkts tiešām satur ilgtspējai tuvas labas lietas, bet pārvaldītājs par to nav uzrakstījis un paziņojis, to sauc par zaļbalināšanu, jeb greenbleaching, tad, kad informācijas ir mazāk nekā viņu vajadzētu sniegt, bet mēs tādu gadījumu vēl neesam redzējuši, jo šodien visi cenšas, ja viņiem ir tāda iespēja un vēlēšanās un apņemšanās, pārvaldītāji cenšas tomēr pateikt, ka viņi arī iet ilgtspējas ceļu. Jā, jo to ilgtspējīgo ieguldītāju skaits pieaug, vai ne? Protams, un interesi arī. Nu, ejot tālāk par procesu, es vēl varētu ieteikt paskatīties pašu ETF mājaslapu. Tur var pameklēt tādu rādītāju kā ESG ratings. Parasti šis rādītājs ir ļoti labi redzamā vietā, jo ar to visi lepojas. Arī Latvijā? Latvijā šāds rādītājs nebūs, bet šāds rādītājs būs tiem fondiem, kurus izmanto, kuros iegulda mūsu pārvaldītāji, vai tie ir pensijas pārvaldītāji, vai tie ir ieguldījumu fonda pārvaldītāji. Šeit var būt dažādas tas diapazons, sākot no CCC, viszemākais, un beidzot ar AAA, kas ir visaugstākais. Prakse rāda, ka ETFs, kas mēģina maksimāli iestrādāt ESG faktors vai kriterijus, viņš saņem reitingu, sākot jau no 2A līdz 3. Tādiem vienkāršiem vārdiem sakot, jo ir augstāks reitings, jo ir lielāka varbūtība, ka ETFs satur tikai uz ilgtspēju fokusēto uzņēmumu vērtspapīrus. Attiecīgi ir CCC, BBB un AAA, vai arī ir CC, CCC? Tā amplitūda ir liela, sākot no C, beidzot arī CCC, AAA, AAA. Nu, gluži kā valodu tajos certifikātos. A ir zemākā un C ir augstākā, tad šeit ir otrādi. Jā. Nu ko, visbiežāk sastopamos ESG reitingus aprēķina tik daži uzņēmumi. Tos arī parasti pārvaldītāji apraksta. Tas ir Morgan Stanley, tas ir Standard & Poor's un tas ir Bloomberg's vai arī Morningstar's. ETF mājaslapā jūs varat arī atrast tādu burtu kombināciju kā SFDR vai SFDR angļu valodā. Tā arī ir piederība ilgtspējai. Tas ir faktiski saīsinājums no tā regulējuma, par ko es minēju iepriekš, kas uzliek pārvaldītājiem šo pienākumu atklāt saprotami, viegli informāciju par ilgtspēju. Kopā ar šiem burtiem vēl mēs varēsim ieraudzīt droši, ka pantus 6., 8., 9., droši būs angļu valodā, article 6, article 8, article 9, bet loģika šeit ir visam vienkārši. Tātad 6. panta produkta nozīmē, ka ETFs nesatur ilgtspējas komponenti. 8. panta produkta nozīmē, ka ETFs veicina vides vai sociālos rakstura lielumus, bet 9. panta produkta nozīmē, ka ETF mērķi ir ilgtspējīgi ieguldījumi. Kopsavilkumā es varētu pateikt tā, ka ieguldītājiem ir iespēja pārbaudīt ESG komponentes ETF-os pastāvīgi. Visi vadošie ETF pārvaldnieki, iShares, Vanguard, Vanek, publisko visus savus ETF ietilpstošos vērtspapīrus. Tā informācija ir pieejama. Ieguldītājs vienkārši var sekot līdzi arī ilgtspējības rādītājiem, kas tiek publicēts, un tā skaitā arī savā portfelī, bez papildus speciālas profesionālas palīdzības no malas. Kas ir tie ilgtspējības rādītāji, kas tiek publicēti?
Tie ir tie reitingi pirmkārt, iespējams arī portfeļa sastāva maiņa, kaut kādu ilgspējīgāko ieguldījumu palielināšanās vai tieši otrādāk samazināšanās un vidas un sociālo faktoru veicināšana. Tas ir atkarīgs arī no klāsta, no tā spektra, ko ieguldītājs ir izvēlējies, kā viņš ir to savu portfeli sakārtojis pats. Attiecīgi, ja man interesē ETF ar ilgspējas iezīmēm, es skatos vai nu konkrētā fonda informāciju, jo kas nu viņiem ir tur mājaslapā, vai arī kaut kādā, nu nezinu, ja es iegūtu caur savu internetbanku, piemēram, tad skatos tur pareizi. Jā, bet vienmēr, kā jūs teicu, skatīties produkta aprakstu, uzmanību pievēršot tieši ilgtspēju un tā informācija par ilgtspēju, bet ja mums interesē pavisam daudz informācijas un ļoti precīza, tad mums jau ir jāiet uz ETF mājaslapu. Tur ieraudzīsim reitingus, tur ieraudzīsim arī varbūt tematiskos ieguldījumus virzienus, kurā šī ETF vērtspapīri, kuros uzņēmumos viņi iegulda. Tad par apdrošināšanu, Evija, ko apdrošinātāji šobrīd dara un piedāvā ilgtspējas jomā Latvijā? Jā, apdrošinātāji jauši nejauši strādā vairākos virzienos. Viens pirmais veids, ko es gribu uzsvērt, un kas droši vien nav tikai apdrošinātājiem raksturīgs, bet pilnīgi noteikti viņiem ir veids, kā tiek piedāvāta apdrošināšanas pakalpojumi. Tas ir veids, kā pats apdrošinātājs darbojas, kā organizē savus procesus, kā organizē sadarbību ar klientiem un kādā veidā produkti tiek izplatīti. Un te mēs runājam par digitalizāciju un par tās ieguvumiem. Un mēs visi zinām, ka apdrošināšanu pamatā iegādājamies attālināti, līgumus parakstam elektroniski vai pat vispār neparakstam, apliecinam ar apmaksu. Atlīdzību pieteikšanu administrēšanas procesu arī var lielā mērā organizēt attālināti, vismaz pieteikšanu noteikti. Tas visā apdrošināšanas procesā mazina papīra izmantošanu, mazina nepieciešamību cilvēkiem pārvietoties, ja, un tādā veidā padara gan efektīvākus procesus, gan arī mazina negatīvo ietekmi uz vidi. Un te veidojas tā sinerģija faktiski, ja, starp to, kā pats apdrošinātājs organizē klienta apkalpošanas procesu un kādas iespējas klientiem piedāvā. Jo ļoti bieži ir tā, ka pakalpojums sniedzējs paģēr to veidu, kā mums, kā klientiem ar viņu ir jāsazinās un jāstrādā. Un tur iznāk gan neefektīvas darbības, gan arī varbūt tādā negatīva ietekma uz vidi. Nu, tas ir tas pirmais veids. Par otru virzienu ar prieku arī gribu pastāstīt, tā ir tāda pozitīva ietekme uz aprites ekonomikas veicināšanu, kas arī ir viens no ilgspējas mērķiem. Apdrošinātāji vislabāk to var ietekmēt zaudējumu regulēšanas procesā. Mēs saprotam, ka autoremontu vai īpašumu atjaunošanu nevar veikt attālināti. Tomēr šajā posmā, nu, piemēram, var izmantot lietotas detaļas. Automašīnu bojājumu gadījumā. Tas tā arī notiek? Tas tā, jā, apdrošinātāji tādas iespējas piedāvā. Cits jautājums, kā gūt pārliecību, ka detaļa ir kvalitatīva, vai arī, piemēram, labojot to, ko var salabot, ja, piemēram, kļūst populāri saulēcīgi salabot mazus izsitumus vai plaisas auto veistiklā, nevis viņu mainīt pret jaunu. Faktiski tas nozīmē tāda otrās dzīves iedošana jau esošām kvalitatīvām lietām, jo tāpat arī ļoti svarīgi ir saglabāt varbūt oriģinālas lietas. Protams, arī par ēku atjaunošanu runājot, te ir svarīgi tiešām nevis mainīt uz jaunu, bet remontēt esošo. Kā to veicināt? Apdrošinātāji pamazām izmanto arī iespējas noteikt šādas te papildus atrunas arī polisēs un noteikt arī vai nu zemākus pašriskus, vai nu lētākas cenas šādiem pakalpojumiem, kaut kādā ziņā finansiāli motivēt klientus izvēlēties šādus risinājumus. Nu, protams, ka visbeidzot mums jārunā arī par tādiem jau inovatīviem produktiem, kurus var saņemt vidē draudzīgu un ilgtspējīgu risinājumu apdrošināšanā, un kas tie tādi varētu būt. Uzņēmumiem tie ir atjaunīgās enerģijas projektu apdrošināšana, nu, piemēram, saules parki, vēja parki, kas arī tiek apdrošināti. Tur tas cikls ir ļoti garš, pat no projekta līdz ieviešanai un izmantošanai, kurā apdrošināšana ir nepieciešama. Privātpersonām ir kļuvusi aktuāli uzstādīto saules paneļu apdrošināšana, un tur ir jākompensē ne tikai pašu saules paneļu bojājumu, bet arī jāatlīdzina izmaksas par elektrības iegādi laikā, kad ir noticis negadījums. Tad tas ir jau tāds kā neliels bizness, ko privāti personas arī veic. Tāpat arī mēs redzam tiešām strauji augošo vidē draudzīgo pārvietošanās līdzekļu elektroauto un velosipēdu skaitu Rīgas ielās. Tie kļūst arvien populārāk, tiem visiem vajag apdrošināšanu. Jāteic, ka šādus jaunus apdrošināšanas objektus, iekļaujot savā piedāvājumā, protams, tie ir izaicinājumi arī apdrošinātājiem. Ja? Tie ir kādreiz grūti aplēšami zaudējumi, tās var būt grūti atrodamas detaļas, nevienmēr maksā lētāk.
kā varbūt tradicionālās, iepriekšējās apritē esošās. Tomēr apsveicama ir apdrošinātāja tāda uzdrīkstēšanās un tāda atvērtība šos piedāvājumus veidot un sniegt. Parādās arī produkti, kas pielāgot klienta dzīves stilmaiņai. Un te mēs runājam par tādu pāreju, ja tā var teikt, no īpašuma ekonomikas uz piekļuves un lietošanas ekonomiku. Tas ir car sharings, varbūt apdrošināt vai nu mašīnu vai īpašumu, tad abonēšanas principā. Tad zinām elastība tur tiek panākta, vai nu es tikai, kad braucu, tad maksāju, vai arī tas tāds kā nu, mēneša abonements. Piedāvāt klientiem apdrošināšanas pirkt tikai tad, kad tas ir nepieciešams. Vēl pavisam nesen tāda elastība nebija novērota. Nu, visbeidzot, papildus Helēnas minētajiem piemēriem pie ilgtspējas ieguldījumu produktiem pieskaitām arī dzīvības apdrošinātāji piedāvātie uzkrājumu produkti ar ilgtspējas attīstības stratēģijām. Izskaidrojot lūdzu, kas tas ir dzīvības apdrošināšana ar uzkrājumu? Dzīvības apdrošināšanas produkts, kas iekļauj sevi dzīvības riska apdrošināšanu no vienas puses un uzkrājuma veidošanas iespēju no otras puses. Kas tur var būt ilgtspējīgs? No līdzīgi, kā jau es stāstīju, kā tas ir ar ieguldījumiem, ieguldījumu fondos vai arī pensiju plānos, izvēloties šādu pakalpojumu klients var izdarīt izvēli, vai viņa līdzekļi tiks ieguldīti ilgtspējīgi, nu, piemēram, tādu uzņēmumu akcijās, kas ražo atjaunojumu elektroenerģiju no vēja, no saules, no ūdens, vai arī viņš to nedarīs un izvēlēsies vērtpapīrus vai tādu veidu aktīvus, kas neņem vērā ilgtspējas aspektus, tad tie būs nezaļie vai ilgtspējai neradnieciskie ieguldījumi. Un kā tos atšķirt? Arī nu, pēc nosaukuma? Te atkal tieši tas pats stāsts. Pirms tādus ieguldījumu produktus iegādāties, vienmēr ir jāizpēta produkta informācija. Jāpievērš uzmanība informācijai arī par ilgtspēju. Tad to varēs salīdzināt starp piedāvātājiem, arī starp produktiem. Un vēl viena svarīga lieta. Ikvienam dzīvības apdrošināšanas ieguldījumu produktam ir pamatinformācijas dokuments. Tas ir sagatavots speciāli klientam vieglā valodā. Tajā ir sniegta īsa un kodolīga informācija par produktu un arī par ilgtspēju un tās pazīmēm. Otrkārt, ir vēl viena lieta. Apdrošināšanas produkta izplatītājiem, brokeriem, aģentiem, apdrošinātāju pārstāvjiem pienākums noskaidrot, kādas klientam ir vēlmes ilgtspējas jomā un sniegt atbilstošu informāciju vienkārši un saprotami. Tas nozīmē, ka jūs varat palūkt papildus skaidrojumu, jebkuru saistībā ar ilgtspējas jautājumiem arī konsultāciju laikā. Evija paskaidro man lūdzu, kāds vēl varētu būt apdrošinātāja ieguldījums ilgtspējīgā attīstībā? Pagājušais gads izgaismoja viena no ilgtspējas un ir apdrošināmajiem riskiem – klimata pārmaiņu, riska postošo ietekmi arī Latvijā. Un daudziem Latvijas iedzīvotājiem Dobeles pusē un Jēkabpilī nācās saskarties ar dabas stihiju radītiem zaudējumiem un mums pārējiem aizdomāties, cik lielā mērā esam pasargāti no līdzīgiem postījumiem nākotnē. Turklāt bažījās ne tikai tie, kam nebija apdrošināšanas, bet zināma neskaidrība bija mums visiem, arī tiem, kam īpašums un transports bija apdrošināts. Vai šis risks ir sekts? Kas man jādara, lai saņemtu atlīdzību? Vai es pats kā varu mazināt zaudējumu apmēru? Un tie bija tie jautājumi, kas bija katra mūsu galvā. Mums visiem ļoti palīdzētu labāka izpratne par esošu apdrošināšanas sagumu un pieejamiem risinājumiem. Apdrošinātāji to var veidot vienkāršā valodā, izklāstot nosacījumus apdrošināšanas noteikumos un informācijas dokumentā. Un tāpat tās arī uzrunājot apdrošinātos pašiem, kad gadījums jau ir iestājies, nevis gaidot klientu zvanus, un pieteikums. Latvijā ir apdrošinātāji, kas to dara, tomēr tā vēl nav vispārējā prakse. Raita komunikācija ar klientiem, saprotami apdrošināšanas produktu noteikumi, arī produktu pieejamība dažādiem klientu segmentiem veicina sociālo iekļaušanu, kas ir ilgtspējīgs attīstības sociālais aspekts. Un par to pagaidām apdrošinātāji tikai sāk aizdomāties, tomēr tam ir nākotnes potenciāls. Apdrošināšana ir mehānisms, kā mums patērētājiem aktuālie riski tiek pārdalīti par zināmu samaksu – apdrošināšanas prēmiju. Un tā nav visu piemītošo risku nodošana apdrošinātājiem. To var, bet tas būtu nesamērīgi dārgi. Tāpēc ir svarīgi katram no mums pašam rūpēties par savu un sava īpašuma drošību, veicot tās atsumos preventīvos pasākumus. Nu, viens no tipiskiem piemēriem, lai samazinātu uguns riski iestāšanos sēkā, mēs taču saprotam, ka mūsu pienākums ir turēt kārtībā elektroinstalācijas un apkuras sistēmas. Cik rūpīgi mēs to darām? Lai auto nenozaktu, ir vērts uzlikt signalizāciju autotransportam. Nu, arī to pieslēgt. Lai māja neaplūstu, ir jānoskaidro, vai tā nav uzbūvēta aplūstošā teritorijā. Ar apdrošināšanu ir tā. Jo vairāk iesaistīsimies mēs paši, jo izdevīgākus apdrošināšanas nosacījumus saņemsim no apdrošinātāja. Tāpēc laba sadarbība starp klientiem un apdrošinātājiem
ir ilgtspējīgas nākotnes pamatā, es teiktu, kur abas puses spēja runāt vienā valodā un spēja saprast vienu otru. Un uzticēties. Uzticība jau ir visi pamatā. Vēl runājot par apdrošināšanu un pieaugošām vidas katastrofām, dažādām anomālijām, ir skaidrs, ka šādu gadījumu skaits pieaug, un apdrošinātājiem, protams, tas rada arī kaut kādus tur riskus. Nu, kā piemēram, man ir māja Daugavas krastā, Pļaviņās, piemēram, ja, un šī te māja, viņai risks aplūst arvien biežāk un biežāk. Kā apdrošinātājs to raugās? Apdrošinātāji raugās dažādi, un tas ir iemesls, kāpēc par šādu risku, meklējot savu apdrošināšanas polisi, ir jārunā. Ir jāstāsta, kādus riskus īpaši vēlamies apdrošināt, kur redzam problēmas. Ir svarīgi zināt, vai šī polise ir tam risinājums. Ir aplami domāt, ka tik man ir polise, kad notiks, gan jau samaksās. Tā tas nenotiek. Tāpēc ir apdrošināšanas noteikumi, kas arī paredz kārtību, tai skaitā, ne tikai kas ir sekts, bet kā tiks atlīdzināts, pie kādiem nosacījumiem. Ir apdrošinātāji, kas neapdrošina regulāri aplūstošās teritorijas, ir apdrošinātāji, kas pat apdrošina, bet tas ir noteikti jānoskaidro. Katrā ziņā ļoti, ļoti svarīgi ir iepazīties ar visu piedāvāto informāciju no apdrošinātāja. Ir svarīgi izveidot savu sarakstu ar tiem riskiem, kas konkrēti ir būtiski. Neuztvert, ka polise ir pašsaprotama lieta, ka polise gan jau visu seks, vai ainu bankai vajag, gan jau nekas cits tur nav. Tā nav. Visi riski ir atrunājami, arī papildinājumi ir ieslēdzami kādreiz. Galvenais vajag runāt, vajag uzticēties, vajag stāstīt. Pēc būtības sanāk tas, ko es arī dzirdu no tevis, ka apdrošināties ir ilgtspējīgi vispār, jo tas pasargā tevi no kaut kādām drastiskām finansiālām sekām. Jā, noteikti. Tā ir riska pārdale. Tas ir ilgtspējīgi, bet tas ir jādara tiešām tādā apusējā, tādā kopīgu vērtību līmenī. Tāpēc meklējiet savu apdrošinātāju, meklējiet to, kas jums labi var izskaidrot, kas ir sekts. Meklējiet tādu, kas jums uzdod daudz āķīgus jautājumus, jo vairāk jautās par jūsu objektā piemītošu risku, jo precīzāku polisi jums iedos. Tas viss strādā par jums, jo tas ir jūsu darījums, jūsu, nu jāsaka, ilgtspējīga dzīve tajā objektā, kur jūs esat. Klausītāji, paldies un uz sadzirdēšanos nākamajā pēdējā ierakstā par mūsu iespējām Latvijā izvēlēties ilgtspējīgus pensiju produktus. Paldies, kolēģis, par piedalīšanos. Jauku dienu!